Here's to the ones that we got. Stop. Back off. Tā. Nevajag dziedāt, vienkārši plāti muti. Mēs pēc tam... Bet ko nozīmē plātīt muti? Jā, nu it kā, ka tu dziedi, bet pīstam nedziedi. Bet es pīstam nedziedi. Gaismiņu. Gaismiņu vajag tuvāk sejai viņam. Mm. Jā, tu, bet roku nevar redzēt. Jā. O, tas labi. Pēc tam, tā čaļi, dai, pēc tam. Pēc tam savi, viņš apakaļ padod un no jauna. Dokumentālais kino, es domāju, ka šobrīd piedzīvo tādu tā kā renesansi Latvijā, un patiesībā arī pasaulē. Bet, ja mēs skatāmies Latvijas kontekstā, tad Ivars Saleckis ar savu turpinājumu, Natīs Skažs tikko prezentēja savu jauno filmu Klejotāju, Dzintars Dreibergs, un tas ir Putiņš. Un es, teiksim, izvēlējos savai trilogijai, dokumentālo filmu trilogijai tēma Mazais cilvēks. Jo par tiem mazajiem cilvēkiem, manuprāt, tiešām ir stāstīts diezgan maz. Un man patīk arī mākslas filmas, kostīmu filmas, bet dokumentālā kino tur ir tā dzīvība, tas tā neatkārtojamība, tas smalkais pavediens, kurš tiklīdz sajūt kameras klātbūtni pārtrūkst. Ja. Tur nekas nav vajadzīgs. Vienkārši turi sirdi un fragmi vaļā. Stop, viņš ir piestāpējis. Tad kamerā nevajag sajūt, tas pilnīgi vientuļ, tad nav kamera. Tad neviena nav, ja? Un viņš piekrāsojiet vaidziņus, viņi bāli tā kā, un vajag citu fraķīti. Citu fraķīti iedod šitais izstāsts, ka nepēc kā. Es iedomēju, ka tu esi jogurts, tu stāvi tajā leduskapī viena pati, tev ir augsti un termiņš beidzās. Ja, neskatās kamerā, pārģērbsies, pēc tam vienkārši filmējam. 22. Otrā filma. Ir par lauku veikalu, par tādu vientuļu lauku veikalu, kas patiesībā nav tikai veikals. Ne, tas ir vienlaicīgi, ir arī centrs, tā ir bibliotēka, tā ir baznīca, tas ir krogs, tas ir turisma infocentrs. Ap to notiek visa dzīve un tā visa mučkuļa. Centrā ir pārdevēja. Viena pati pārdevēja, kas reizēm dienām, nedēļam, mēnešiem pavada pilnīgā vientulībā. Trešā filma ir par ātro palīdzību, par tiem cilvēkiem, kas strādā uz ātros palīdzības mašīnām, par to medpersonālu. Kas arī neatkarīgi no tā, vai viņiem ir vēlēšanās, vai nav, vai jūs esat ar viņiem kādā kontaktā, vai ne. Viņi vienkārši vistumšākajā, iespējams, jūsu dzīves brīdī, viņi vienkārši visu pameta, ko viņi varētu darīt, nedara to, un nāk jums palīgā. Kurš no jums būtu gatavs uz kaut ko tādu? Cilvēkam, ja? Un ieslēdzam arī prožektoru iekšā un asins vairāk, daudz vairāk asins. Uz sejas, uz galvas, viss kaut kur, lai tā filmējam, ja? Dokumentālista viens no galvenajiem uzdevumiem ir parādīt neskartu dabu, ja tas ir par dabu, un atstāt vietu labāku. Nekā tā bija. Ja vien tas ir iespējams. Ja vien tas ir dokumentālisti spēkos, bet tas nav tā, ka es gribu kaut ko mainīt. Vienkārši rādi lietas, kādas tās ir.
Un, ziniet, nav nekā skaistāka.